Groziem sagatavot, lai darba tirgu aizsargātu to Latvijas jauniešu intereses, kas nerunā krieviski. Iemesli krievā lodas nepamatotāju pieprasīšanai joprojām ir dažādi. Atsevišķu darba devēju pašu vēlme kolektīvā komunicēt krieviski vai neadekvāti izpratni par valodas lietojumu sabiedriskajā dzīvē. Piedāvātie likuma grozījumi paredz būtiski sašaurināt likumā ietverto formulējumu un uzskaitīt konkrētas profesiju grupas, kurās krievā lodas prasības ir pieļaujamas. Par grozījumu pieņemšanu Saeimā raisījās asas debatas. Pats galvenais, kāpēc ir vajadzīgi šie grozījumi, ir tāpēc, ka tie dod cerību latviešu jauniešiem, kur līdzīgi kā viņu vienaudži Igaunijā un Lietuvā, zin gan savu dzimto valodu, gan arī labi runā angliski, taču atšķirībā no Igaunijas un Lietuvas nevar savā dzimtenē atrast darbu, jo viņiem prasa zināt arī krieviski. Malā absolūti visu to fantastiku par to, ka šodien, pēc šodienas balsojuma neviens vairs Latvijā krieviski nerunās. Malā fantastiku, ka pēc šodienas balsojuma vairs neviens neprasīs krievu valodā iestājoties darbā. Tas ir absolūtais murgs, viņš nestrādā. Likuma grozījuma paredz, ka nepamatotas krievu valodas zināšanas nevarēs prasīt nevienā no darba attiecību veidošanas posmiem, ne sludinājumos, ne darba intervijas laikā, ne darba līgumā, ne darba pienākumu veikšanas brīdī. Krievu valodas prasmes norāda būs pieļaujama universitāšu un citu augstākās izglītības iestāžu akadēmiskajam personālam, bibliotekāriem, arhīvistiem, rakstniekiem, žurnālistiem un lingvistiem. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.